Sveicināti, darbie draugi! Kāpēc dzīve bez skaidrās naudas man liekas būtu labāka? Kāpēc? Es gribu vienkārši izstāstīt, jo tagad dotajā brīdī es redzēju internetā, ka taisās izņemt skaidro naudu ārā, daudziem ir iestājusies panika. Es vienkārši paanalizēju savu situāciju un es sapratu, ka būs labāk. Jo skatieties, kas ir pa lietu. Nē, nu, protams, būs arī korekcijas jātais no valdības puses. Ja viņi atstās visu, kā ir, un noņems skaidro naudu, nebūs labāk. Bet ja viņi izdarīs visu pareizi, un es gribu izstāstīt, kā tas varētu būt pareizi, ja viņi to nevarēs dadomāties. Bet es ceru, ka viņi darēs to dadomāties, bet ja gadījumā nē, tad tas rullīts ir priekš viņiem. Situācija ir tāda, kad, pieņemsim, strādājot biznesā tagad uzņēmēja darbībā, un skatoties to visu no iekšpuses, es gribu redzēt, ko esmu ieraudzījis 5 gadu laikā vērojot šo visu pasākumu. Tad, kad es atnācu strādāt uz taksometriem, nodarboties ar taksometru uzņēmēju darbību, sāku audzēt mašīnas un pieaugt, sākām šajā visā sfērā bija viss ļoti labi. 9% bija mikro uzņēmums, bija 9%, ko vajadzēja maksāt. Un tajā laikā jau, jo es sāku pie kāda strādāt, es redzēju, ka jau tajā laikā cilvēki nemaksāja nodokļus, uzņēmumi nemaksāja nodokļus, pat tos 9% viņi mēģināja apiet un nemaksāt. Bet es sapratu, ka es negribu piedalīties tādā kolektīvā, kad es gribu būt godīgs. Es gribu maksāt nodokļus, es gribu strādāt godīgi. Un katrā gadījumā, kas notika? Es sāku atvērt savu uzņēmumu, sāku darboties, man viņš sāka augt arī, diezgan veiksmīgi sāka augt. Kamēr bija 9%. Un kas bija labi, es lūdzu, protams, Dievu, lai Dievs man dod arī cilvēkus tādus, kas grib strādāt godīgi. Un saprotiet, man arī tā komanda auga un auga nāca arī cilvēki, kuri gribēja starp visu šo te murgaino sabiedrību, godīgi sakot, nu, kas negrib vispār neko maksāt. Bija cilvēki retums, kas gribēja maksāt. Viņi gribēja maksāt šos nodokļus. Un kas notika? Bija visiem labi. Man bija labi, viņiem bija labi, varēja dzīvot diezgan labi, viss bija kārtībā. Bet notika tas, ka viņi pacēla, nu sākās jau palēnām, sākās jau visādi, lēnā garā tur oktas sāka celties, tad tur tādu likumu pamainīt, tad tur jāmaksā ir tas, tad tur kaut kādas kartiņas, licences, un viss sākās, visu laiku sāk kaut kas pieaugt. Tad uzņēmumu nodoklis kaut kāds mistisks parādījās, un sākās viss kaut kas parādīties, labi, viss ir okei. Okay. Bet notika tas beigās, kad pacēla, punkts visam bija, kad palielināja nodokli uz 15%. Uz 15% palielināja nodokli. Un tajā vietā, lai šitie te uzņēmumi mazie, visādi Bolti un Yandex, piemēram, un Panda, lai viņi paceltu tarifus, svotiet, viss ceļās. Bet viņi tur joprojām šo lēto tarifu. Un līdz ar to tu nevar nopelnīt neko. Ko dara cilvēki? Tāpēc taisa firmas, uzņēmēji taisa firmas, kuras gremdē pēc tam vienkārši. Viņi netaisās maksāt. Un līdz ar to visi cilvēki, kas gribēja strādāt un pie maniem strādāja godīgi, sakarā to, ka pacēla pilnīgi nesakarīgi 15%. Jo redziet, kas ir pa lietu, ir cilvēku grupa, kura nav maksājis tos nodokļus. Viņi tikai nodarbojās ar nodokļu nemaksāšanu. Tik ar to viņi nodarbojas. Neko citu viņi nedara. Viņi tikai nodarbojās, kā lai viņus apiet. Un tad, kad viņi pacēla šos nodokļus līdz 15%, nekas jau neizmainījās. Tie cilvēki, kuri nemaksāja tos 9, viņi arī tos 15 nemaksāja. Jo nekas jau iekšienē neizmainījās. Vienkārši pacēlās procentu likmu. Un ja pieņemsim mēs kā komanda, maksājām šos 9%, tad vienkārši cilvēki, tie, kas maksāja, visi aizgāja projām. Viņi vienkārši izklīda pa visām šom sīkajām firmiņām, kur neko nemaksā. Saprotiet, visi kaut kur aizgāja, var aizgāja vispār projām no šīs sfēras, ļoti daudz aizgāja vispār prom no taksometru uzņēmumu sfēras, nu un viss, nu. Un līdz ar to, tu nespēji uzņēmēji darbībā konkurēt, ja ir skaidrā nauda, ja nav konkrēta sistēma uztaisīta. Jo viņi ko dara? Viņi uztaisa nelikumīgas firmas, viņas, protams, ir likumīgas, un tad nauda plūsma iet cauri, viņi to naudu ņem ārā, caur to firmu izpumpē to naudu, un pat kad pēc gada to firmu vienkārši noslīcina, un viss. Bet nauda jau ir paņemta, saprotiet? Un līdz ar to visi pārsvarā iet strādāt pie viņiem, jo pie viņiem var vairāk nopelnīt nekā pie tā,
darba devēja, kurš piedāvā strādāt oficiāli, saprotiet, un vēl plus visiem, nezinu, lielākai daļai mūsu sabiedrības ir dusmas uz mūsu valdību, jo viņi neļauj elpot, viņi reāli neļauj elpot cilvēkiem. Un līdz ar to viņi bez sirdsapziņas pārmetumiem vienkārši iet uz tiem uzņēmumiem, kur neviens nemaksā nodokļus. Viņi ir dusmīgi, viņi iestājušies ir pret sistēmu, tāpēc, ka sistēma viņus apzog. Ar šitiem milzīgiem nodokļiem apzog sistēmu. Un mani, kurš gribēja strādāt godīgi, kurš gribēja atnāca visi kārtībā, un ka pacēla uz 15%, cilvēki izklīda, viņi vienkārši nespēja strādāt. Un es domāju, ja izņem ārā skaidro naudu, vienkārši nevar vairāk strādāt negodīgi, jo, nu, tas nav iespējams. Un līdz ar to nebūtu šo tirgus grāvēju, kas bojā tirgus ekonomiku, vienkārši ar šito te variantu, ka viņi pumpē ārā naudu negodīgā veidā, un tie, kas strādā godīgi, viņi nevar nekādīgi pieaugt, jo visu laiku tie tikai nosmeļ naudu, nogremdē, un pie viņiem viss ir lētāks. Pie viņiem viss ir lētāk. Un cilvēkiem ir vienalga. Viņi tāpat nekāda īpaša nākotne Latvijā neredz. Viņi dzīvo un iet un strādā tur, kur ir lētāk. Un es tā domāju, ja to skaidro naudu izņem pilnīgi visu ārā, nav tādas skaidrās naudas kā tādas vispārībā, viss ir tikai virtuāli uz cipariem, tad ir labāk. Tu vari uztaisīt fiktīvu firmu, visi kārtībā, tu uztaisīsi atkal firmu, bet tā visa nauda ies ciparos iekšā. Viņa nāks iekšā ciparos, jo viņas kā tādas nebūs, tu nevarēsi viņu izņemt ārā. Saproti, tu varēsi tur tērēt to kartiņu vēl uz kaut ko pieņemsim. Vai nu pieņemsim aizsūtīt uz kaut kādām entajām firmām, izskaisīt, kas ir vēl kaut kur vienkārši tos ciparus aizskaisīt projām, bet tu joprojām viņus nevar izņemt ārā. Saproti, tos ciparus. Un tie cipari ir redzami pilnīgi visur, kur viņi ir aizgājuši. Tāpat tiem cipariem es nopircu varbūt tās mašīnu, kaut kādu Lamborghini, piemēram, vai māju, tu es nopircu par tiem cipariem. Tāpēc, nu, naudas nav visi kārtībā, cito cipariem es visu samaksāju, viss notiek. Un tad, kad beidzot viņi pieķers to, ka tu esi krāpies, tev būs ļoti vienkārši noķert, jo tu vari redzēt to ciparu gājienu, kur tie cipari no tās bankas ir aizgājuši uz turienu, no tās bankas ir nopircis tas, un tas ir tur, tu vienkārši var paņemt un čiku nokonfiscēt to tev, un visam pateikt, čau, vecīt, apsties tu tajā posmā, izdarīt to, un līdz ar to notika tas tur, un tur notika šitas, un tāpēc mēs no tējiem paņemam to. Tāpēc, ka tu esi izdarījis nepareizi. Un līdz ar to cilvēki negribēs vairāk neko tam līdzīgu darīt, un tāpēc būs normāla konkurence, jo visi gribēs dzīvot godīgi, strādāt godīgi, bet kas ir pats galvenais? Un es domāju, zem šitādas sistēmas uzplaukums, un vēl pēc tam liels uzplaukums vispārībā pasaules līmenī, viņš, es domāju, tas ir 100%. Viņš ir 100% uzplaukums, jo nekas nevar paiet garām kasei, jo kā mēs saprotam, ka mūsu pasauli un likumus tāpatās ir indivīdi, kas šos likumus izgudro, kas viņus bīda pēc tam tālāk, iesaka domē, tā jums jāpieņem, ne jau tie mūsu dominieki ir baigie lēmēji, es domāju, vēl kaut kur. Ir cilvēki, kas ir ārpus tā visa, un kas viņiem vienkārši liek to darīt, to pieņemt, to pirms, to noslēgt, to aiztaisīt, un viņi regulē viņus, viņi vienkārši stāv, tā ir tā redzamā platforma, ko mēs visi varam redzēt, bet aiz tā stāv neredzamā platforma, kas šo visu diktē, visu pasākumu, kā dabu, un tāpēc tā neredzamā platforma, kamēr viņi ir viņu likumi, un mēs tur neko izdarīt nevaram. Nevaram mēs tur neko izdarīt. Nu, mēs varam uztaisīt pilsoņu karu, nosist visus deputātus, kas tur ir domē, nekādas problēmas. Bet tie cilvēki jau nekur nav pazuduši un ieliks jaunus atkal tādus pašus iekšā. Tos atkal visus sasēdinās, kur tu ir uztaisīšu un atkal čau būs. Tā kā ne ar spēku, ne ar varu, kā tas kungs saka, bet ar manu garu. Un tāpēc es domāju, ja mūsu, ne tikai mūsu, bet vispārībā šie cilvēki, kas pieņem šīs procentuālās likmes, uzliktu mazākas tās likmes, mazākas. Pieņemsim valsts, neņemtu šos 15%, bet paņemtu 9%, paņemsim ar to kaut kādu transportu nodokli, pieņemsim, nu tur dažādas mašīnas, protams, ir samazinātu procentiem 80%,
mazāku, protams, nu es tā runāju taksometru sfērā. Aplikācija, pieņemsim, šitie te visi sniedzēji, kas ņem arī 15%, arī samazinātu viņus uz pusi. Saprotiet, uz pusi. Un tad visiem būtu labi, viss varētu mierīgi darboties, vienkārši šīs mankārības dēļ, vienkārši cilvēkiem, kuriem kaut kas pieder, kaut kādas platformas, viņi grib sagrābt vairāk, vairāk, vairāk. Nevajag vairāk, tas vairāk grābšana, tas ir īstermiņā, kamēr tas viss uzpūšās un uzprākstās kantors. Bet, ja ir mazs procents, viņš varētu iet ilgtermiņā, un ilgtermiņā daudzreiz vairāk nopelnīs, nekā īsajā termiņā ātri sagrābjot uz lieliem procentiem. Un visi valsts iedzīvotāji aizbrauc projām pēc neilga laika, un visi tavu peļņi ļoti īsa bijusi. Bet, ja tu uzliec mazus procentus uz visām pozīcijām procentus mazus, bet viss ir šeit, un visi dzīvo, un visiem ir labi. Un visi pelna. Un es domāju, ja skaidro naudu izņemtu kā tādu ārā, es godīgi sakot, es neredzu problēmu nekur. Ja skaidro naudu izņem ārā un uzliek adekvātus nodokļus, ko maksā cilvēkiem, tad nav nekāda problēma. Tā nauda nav vajadzīga. Godīgi sakot, nav vajadzīga. Viss var darboties bez problēmām. Protams, ja viņi izņem ārā naudu un atstāja visu šos te procentus un tas, un tad tā ir verdzība. Tad cilvēki strādā pa kapeikām, viņiem ir jāstrādā daudz, viņi godīgi sakot strādā pa cilvēku, tikai par vēdera tiesu. Tad gan, tad jā, tad, ja šitāda situācija notiks, tad es pieļauju, ka pasaules līmenī cilvēki vienkārši sacelsies un tad novāks vienkārši visus. Novāks visus un to arī viss būs caurī, sāk sakot. Bet visu var izdarīt gudri. Tos visu struktūru, ja uztaisa, es saprotu, līdz ar to arī nekādas narkotika tirdzniecības nevarētu notikt. Nē, nu, protams, tas varētu notikt tikai valsts līmenī. Valsts līmenī. Bet, ja kaut kur ir redzamas narkotikas un kaut kāda tirdzniecība, tad tu saproti, nu, kaut kādā pilsētā parādās narkotikas, tu saproti, ka valsts viņas ir ielaidušas iekšā. Tikai valsts sistēma varēja to izdarīt. Jo to nevarēs viens cits izdarīt, jo viņš nevarēs tās narkotikas pārdot. Kā tad viņš pārdos, tas ir nelikumīga darbība, viņš to nevarēs vienkārši to veikt, un līdz ar to tev nebūs jēga nekādas narkotikas vest uz šejieni. Nu, vienīgi varbūt tās tu viņu var mainīt pret kaut ko, nu es nezinu, tas nebūs izdevīgi katrā gadījumā. Un ja tās naudas nav, varētu atrisināt daudzas problēmas, jo daudzas lietas, nauda vienkārši skaidrā nauda ir neredzama, cilvēki darbojas, nu, un līdz ar to arī mūsu, principā, arī mūsu valsts, nu ne tikai mūsu, bet daudz valsts ir nabadzīgas. Jo neviens neredz, ko tu dari ar to visu. Bet es domāju, ja uztaisītu gudru šo sistēmu, naudu visu izņemtu ārā, pilnīgi, es domāju, ka nebūtu problēmas, tikai būtu, lai būtu adekvāti nodokļi, ko maksāt visiem uzņēmējiem, un tad varētu strādāt visi, kuriem galva kaut cik strādā, nebūtu nekādas problēmas. Viņš var būt kā vadītājs, vienkārši ne visi ir vadītāji, protams. Kāds arī pulksaņu mehānismā ir vajadzīgs, kas kaut ko dara, pieņemsim, viņš pieņemsim superīgs drivers, nu piemēram, es tev saku, nu, a viens cilvēks ir, kas pieņemsim var vadīt 100 cilvēkus. Pieņemsim, viņam ir tas redzējums, kā viņus var vadīt, cits var vadīt 1000 cilvēkus, viņam tāds talants vienkārši ir. Bet nav tev nekādas konkurences, tev nav jākļūst pa noziedznieku, lai izdzīvotu, saproti, jāmēģina nodokļus kaut kādas maskēt, vēl kaut ko darīt. Un es domāju, ka tad ir vienlīdzība, tad tu varēsi darboties, jo viņam nebūs jēga no tevīm iet projām pie kāda cita, jo tev būs tāds pats limits kā viņam, visi limiti būs vienādi, nu, ja tu viņu gribēs, protams, sveitīt, viņam palielināt algu lielāku un sev, nu, pataisīt vēl mazāk, tā ir cita lieta, tā nav problēma, bet nenotiek zādzība, un jo visvairāk jau tu zādzības rēķina cilvēki nopelna. Un tāpēc es uzskatu un domāju, un es analizēju šīs situācijas, bez skaidrās naudas būtu labāk. Ir divi punkti, kas ir, ko es redzu. Skaidro naudu izņemt ārā un maziņu nodokļi. Un viss vienkārši būs ritīgs uzplaukums, pasaules līmenī būs uzplaukums. Un tad tauli tieši domā, kontrole, visi kaut ko redzēs. Un man nav nekādas problēmas, lai cilvēks skatās, es dzīvoju godīgi, man nav nekā jākaunā, es neko neslēpju, varat skatīties. Es neslēdzu telefonu ārā, lai pēc GPS signāla man nevar atrast, man ir pilnīgi vienalga, varat skatīties, ko es daru, tāpēc, ka es dzīvoju godīgi.
Halleluja. Un gribu dzīvot godīgi. Un es negribu nodarboties ar nekādām krāpnieciskām darbībām. Nopietni. Halleluja. Un to visu var izdarīt. Vienkārši tautieši, kas to grib. Bet, ja izņem naudu ārā, visu skaidro, viņi vienkārši to vairs nevarēs. Un viss. Un nav nekāda problēma. Es domāju, nav ko uztraukties. Un viss būs kārtībā. Nu, vienīgais, ja tu dārgu lietas atradīsi, tad tu vari dotajā brīdī viņas paņemt un iztirgot. Un valstī neko nedot. Un tā tu atradīsi vēl dārgu lietas, piemēram, nu, tev būs jāpadalās. Nu, bet nekas traks, var padalīties. Nav nekādas problēmas. Ja adekvāti nodokļi, tu var dalīties. Nav nekādas problēmas. Tā kā es domāju, nebaidieties. Visi kārtībā. Nekāda problēma to nebūs. Lai Dievs jūs sveitī un visi čikiniekā.